Re, viss ēters ir te! Rudens ir jaunās mūzikas festivāla arēna laiks. Šorudens festivālam zīmīgs jubilējas gads, tas norisināsies jau 20. Reizi. Jā, par sasniegto šajā tiešām ļoti nozīmīgajā posmā. Arī plašāk par to, kādas ieceras ir šim gadam, mēs arī plašāk to daļu noskaidrosim. Mums uz sarunu pievienojusies festivāla arēna direktora Antra Dreģa, festivāla mākslinieciskās padomes pārstāvis, komponists Andris Dzenītis un arī viens no festivāla dibinātājiem Latvijas radiokora diriģents Kaspars Putniņš. Labrīt visiem. Līdzās arī vokālā grupa Putnī, sastāvā Agnese, Ilona, Ieva un Līga. Antra, arī jūs. Nu, 20 gadi, kā jūs teikt, festivālam arēnam, tas ir daudz vai ļoti daudz? Nu, tas ir daudz noteikti un varbūt pat ļoti daudz šajā mainīgajā pasaulē, kur viss plūst, dibinās, likvidējas un tamlīdzīgi. Tīpaši mūsdienās, man liekas, ka tas ir tāds labs, skaists pilngadības laiks, kas festivālam šogad ir nosvinams. Starp citu, kāda situācija ar pašu festivālu norisi? Nu, mēs zinām, ka šobrīd valstī ir noteikti ārkārtējā situācija. Vai tas ir mainījis kādus plānus? Diemžēl tas ir atcēlis vienu no mūsu koncertiem, ilgi lolotiem un gaidītiem, jo nebija iespējams Rēzeknes meiteņu kora dalība festivālā saskaņā ar spēkā stājušamies noteikumiem, bet visi pārējie koncerti skaitā 4 notiks. Ko tās ir labi ziņas, bet Kaspars viens no festivāla idejas autoriem. Mēs gribam zināt, kāda tās idejas bija 2002. Gadā, kad vispār tika dibināts festivāls, iedibināts un kā tas ir viss izaudzis? Nu, tajā sabiedrības daļā, kas nodarbojas ar jauno mūziku, ideja par to, ka mums vajadzīga kaut kāda platforma bija jau sen. Un mēs domājam par visādām lietām, tā skaitā arī par festivāliem. Mēs bijām palikuši pēdējie savā reģionā, kuram nebija nacionāla jaunās mūzikas festivāla. Un tad tur bija dažādi tie varianti un tā kā nevarēja īsti tā atspērties. Un tad bija reiz tāda situācija, ka igaunu komponists Sarva Perts, kas ir viens no mūsdienu droši vien vissvarīgākajiem un slavenākajiem komponistiem pasaulē, īstenībā pieteicās atbraukt pie radio kori, un mums bija jādodas kaut kur Skandināvijā uz viņu festivālu, un tur bija vairākas viņa mūzikas programmas. Un viņš teica, ka viņš labprāt atbraukt pie mums uz ciemos uz savu mīļo Rīgu, ar mums pastrādāt mēģinājumu laikā. Viņš tiešām pats pieteicās. Un tad mēs nospriedām, ka tā ir vienkārši tāda zīme no augšas, ka mums ir jāizmanto tā iespēja un tā sacīt, jāiesprauž miets zemē. Kaspars jau pieminēja mūsdienu mūziku, tā ir tas, kas sastopas šajā festivālā. Andri, kā jūs teicāt, kādi žanri, kāda mūzika, kāds skanējums tad tiešām saplūst kopā festivāla arēna? Nu, jaunā mūzika, ko mēs saucam par jauno mūziku, nu, praktiski mēs jebkuru mūziku varētu saukt par jaunu, kur top šodien. Un patiesībā šodien jau tā mūzikas aina arī tāda ir, ka cilvēks, kurš dodas uz jaunās mūzikas norisēm, nekad īsti nav būt droši par to, ko viņš tieši tur ko sagaidīs. Ja? Jo, ja tur, nezinu, ir kaut kādi, varbūt pasaulē specifiski festivāli, kas veltīti tieši kādam konkrētam virzienam, tad, nu, ja tas ir tāds festivāls tieši par jauno mūziku, tad te var sastapties gan jazz, rock, gan arī eksperimenti dažādi, klasikas tradīcijas. Un man liekas, ka tieši tas nezināmais un tā burvība, ka mēs nevaram būt uz kaut ko gatavi, tieši tas, kas varbūt ir interesants tajā visā. Un uz ko jābūt šodien mums gataviem, ņemot vērā, ka grupa Putni ir šeit? Šodien mēs studijā atskaņosim nelielu fragmentu no amerikāņu komponistes, latviešu amerikāņu komponistes Anitas Kupris Sauti, kas arī ir savā ziņā eksperiments un radies komponistes virtuvē. No rīta viņai vārot tēju, un kad viņa improvizēja kopā ar savu teikanu un šobrīd ar komponistes laipnu atļauju mēs pirmatskaņosim Latvijā akustisko versiju šai kompozīcijai, kur teikana nebūs teikana, bet tiks atskaņot balsīs. Mēs esam gatavi. Lūdzu. Thank you.
ir rīta improvizācija vienā kompānijā ar Tekanu, kas pārtopa skaņdarbā. Daudz pārsteidzoši skaisti skaņdarbi, protams, arī festivālā.